Šoreiz Eiroko sezonu Latvijas klubiem atklās Riga FC, tiksies ar Izraēlas futbola klubu Tel Avivas Maccabi. Gan svarīgā spēlē, jo Donis sauc šo maču par pirmo finālu šajā sezonā. Uzreiz jau debijas spēlē, šeit cīnās no distances šāra par izpildījumā. Nu, piemēram, Eiropas līgas grupu turnīros spēlējas trijos, jo pirms pēdējām viņš tika atlaists un šeit vēl vien labu piespēli gar vārtiem. Almoga izpildījumā, Blackmans vārtu priekšā, bet nedz Nikam, nedz arī Robertam. Tā kā jāmēģina atspiest no saviem vārtiem, ko šobrīd arī Rīga dara. Horāgi! Bombo! Sulaukuma vidū, kulē un jābūt pirmajam stūrstenam Rīgas komandē. Un tā ir Rīgas iespēja. Kas tarp citu, piemēram, nenotiks spēle Slovenijas čempioniem Slovenijā arī šo stūrstienu. Izspēlē uz tālo stabu, bet šoreiz jau pēc izspēles. Hora centrēja nevis pa taisnono stūru karodziņu, bet pēc izspēles, un šis jau bija kvalitīvāks centrējums, un skatāmies, ka Horam CV diezgan labs, jo īpaši karjeras sākumā spēlēs daudzos ļoti labos Čehijas klubos, un pirmā iespēja rīdziniekiem Herdī Prenga. Protams, ka nebija ērts sitiens, nācās vienīgais klubs izsēties, mums ir Ventspils likmēt Maccabi labā pozīcijā, sitiens Roberts Ozols pirmo reizi nopietni šajā spēlē iesaistās. Penels neskaitās, Penels astik un tā skaitās, ka neišķir, cik mēr Guerrero labajā flangā. Centrējums, Blackmans un vārtu stāps. Šeit pažēloja mainieki, šī bija pirmā super iespētiešana šajā spēlē. Blackmans bija pilnīgi brīvs solaukumā, arī Guerrero ļoti viegli varēja šo centrējumu izpildīt. Labāko sešniekam, vajākie astotniekam un izspēlē vēl divas riņas, tikmēr Almoks solaukumā. Atrod viņš saborītu un sitiens no 16 metriem. Pērec izpildījumā, joprojām Dors un vēl viens pārliknis, nu vēl viens stabs un pārliknis, bet nu vēl viens super moments Maccabi un pamazām, diemžēl Maccabi pārāk brīvi atrod spēlētājus mūsu solaukumu tiešā tuvumā. Vai nu viņš nespēlē kā malējas aizsargs, vai arī tā šeit Guerrero solaukumu atspēlē viņš Blackmanam, Blackmans ir glāk Prenga. Vismaz šķiet, ka Herdī tas bija nevis Roberts Ozols, kurš šo sitienu bloķēja. Precīzi izvietojums rīdzinieka īt, un mēs arī rīdzinieki iesniedz 4-3-3, nevis 4-2-3-1. Sitiens Ozols sacīja bumbu, bet par laimi ne virsū Guerrero. Almoks soda laukumā, diezgan bīstams, viņš bija pirms laikā un ļoti labi piespēlē Almoka izpildījumā. Roberts Ozols lieliski spēlē Latvijas izlases vārtsargs, otrais, trešais vai pirmais vai ceturtais vai piektais, to mēs divismā redzēsim, bet vismaz pēdējā no mēs vēl varam noteikti teikt, ka Roberts Ozols ir Latvijas izlases vārtsargs. Kā galvenajam trenerim, divus gadus vadījuši Panathinaikos, Blackmans solaukumā, joprojām Niks ar bumbu, vēl viens moments un virsū Robertam Ozolam, bet nu nepatīk un kā rīdzinieki tomēr pirmkārt ļoti iespiešas, tas vēl nav tas trakākais, bet otrkārt visu savu iespiešanos un spēlētāji karjeras laikā tur pavadīja ļoti labas sezonas Almoks sulaukumā un Roberts Ozols vēlreiz darbībā pēc Rikana sitiena vai arī varbūt pat piespēles mēģinājumu, jo tur tālajā bombo soda laukumām, bombo tālāk horam, bet nu pārāk vāji sanāca. Bet nu vēl trakāk nekā soda vai tikmēr šeit Blackmans, Roberts Ozols vēlreiz, bet jācīnās vēlāk šo bumbu, vēlreiz Roberts Ozols. Un arī bija aizmigri, tāpēc arī Prenga tika noscīta pasība gāja pēc šīs bumbas, jo zināja, ka būs jābūt aizmigri. Projām Blackmans pie bumbas, diezgan daudz problēmas sagādājas, gan viņš gan Almoks un 11 metrus sūdzis. Jā, Brizolas un Stēniju kritieni ne ar ko nebeidzās. Blackmans pret Ozolu. Un šoreiz Blackmans ir pa vidu. Šoreiz Roberts Ozols aizlēc citur. Un 1-0 Maccabi vadībā. Nu, Roberts diezgan bieži vai nu nemin vai arī uzmin. Jo ļoti bieži viņam sanāk aizlēc tieši uz tur, kur arī tiek izdarīts sitiens. Atgūst bumbu rīdznieki. Horā var centrēt, bet īsti nav kam, tāpēc piespēl pa zemu Brizolā. Sitiens mērķī pat sanāk statistikai, bet tās bīstams nebija. Praktiski īstumā bez starp zonas ir šo vasaru aizvadījis, jo Almoks, Blackmans, Perec, sitiens, vārtu pārliknis. Divi pārlikņi, viens staps šā spēlē Maccabi. Un Vaclavu mēģinājums, mērķī būs statistikā, bet arī tas nebija bīstams sitiens. Brizola,
Vēl viens centrējums ar galvu. Sit Stefans Paničs, bet neizdevās trāpīt. 11. Numurs piespēlēts Šehteram. Šehters sit virsū Roberta Mūzuma. Tā kā Roberts labu pozīciju ieņēma, Ričardu Mortīsu patraucēja pieredzējušajam Šehteram. Ciets pieskāriens Rožeram un bumba jau ir Bitonam. Bitons krīt un vēl vien pendeli, laikam arī pelnīti pendeli. Šehters to nopelna, Černa Mordīs vai arī šeit. Un šoreiz Roberts palika pa vidu, pat netrāpies tur ir Blackmans, bet tomēr arī nebija pa vidu. Un 2-0 Barbados Sivils uzbrucējs nokārtoja, laikam jau nokārtoja Maccabi tikšanu nākamajā kārtā. Vēl gan ir trusi laiks, bet nu jau vajadzīgi divi gūti vārti Rīgai. Projām da Silva pie bumbas. Skaista epizode, bet joprojām pie citiem viņš netiek. Rožers kar vārtiem un Rizolam drusku par augšu. Visdrīzāk pēdējā sekundes šajā mačā. Saborīts uz priekšu un tieši tā. Tel Avivs Maccabi svin trešo uzvaru ar 2-0 pēc kārtas šajā sezonā, bet rīdznieki, diemžēl, bet pelnīt iztaisno UEFA Čempionu līgas